Ak, šie sasodītie politiķi! Es vairs nesekoju līdz politikas spēlītēm, bieži jādzird soc tīklos. Es nepiedalīšos vēlēšanās, jo nav jēgas, visi esot vienādi. Tāpēc es boikotēšu, ignorēšu un izlikšos par beigtu zivi, tādējādi sodot politiķus. Dzelžaina loģika strādā visās dzīves situācijās. Šo pozīciju bieži papildina ar es līdzi nesekoju, bet viedokli izteikšu, jo esot tādas tiesības. Tiesības ir, tik ja neseko līdzi un neanalizē, tad viedoklis sanāk pavirš un bez satura, emociju izvirdums. Bet par to politiķu sodīšanu ar savu nelīdzdalību vairumam to tieši arī vajag, lai viņu lojālais elektorāts atnāk, bet pārējie neapmierinātie nē. Uzņemties atbildību, iedziļināties programmās, kandidātos ir grūti. Uzņemties atbildību par savu izvēli vēl grūtāk. Vieglāk ir malā stāvēt.